Tais rezultāts kvalifikācijā Ivo Cīrulim desmitais, diezgan līdzīgs spēkos apveikuši kvalifikāciju draudzējums un tagad tiekas astotais finālā. Pirmajā reizē Arvans Blūma pa priekšu, Audi 80 un sagriežas pie kļūdu un paliek jau pirmajā līkumā. Ivo Cīruls turpinā viņam šajā reizē ievas no muguras, bet pirmo aplīru pabeidzīvo Cīrils, viņam tagad galvenais noturēties un nebīļot kādu lielu kļūdu, ļoti daudz mīnus nopelnīs Armands Blūme un reāli jūs neviņam izskikt jau no astotais signālu. Man šī brauciens pilnīgi pa nulē, atgriežās līdz ar to punktu un nekādu, bet tagad būs iespēja samainīties. Vienīgotajā reizē viņam jau jābrauc no muguras, jo sāka taču viņš priekšā. Bet atbalda Audikam, ka viņš bija finālā, vai ne? Mēs to visu